Dzirdot vārdu cilvēktirdzniecība, daudziem pirmā doma ir, ka tas ir kaut kas tāls un viņus neskarošs, taču tie ir maldi. Cilvēku tirdzniecība ir mūsdienu verdzības forma, kurā personas, visbiežāk sievietes un meitenes, ar varu, draudiem, spaidiem vai krāpšanu tiek izmantotas darbam, seksuālai eksploatācijai un verdzības nolūkos. Cilvēku tirdzniecība ir starptautiska problēma, kurā iesaistīta gandrīz katra pasaules valsts. Diemžēl policijas redzeslokā nonāk tikai neliela daļa gadījumu. Cilvēku tirdzniecības veidi mainās, mainoties laikam, un šobrīd šīs te aktuālākās formas ir darba eksploatācija un fiktīvās laulības. Protams, arī seksuālā eksploatācija nemazinās. Tas var skart jebkuru no mums. Cilvēku tirdzniecība vienmēr saistās ar darbu meklējumiem, vai gandrīz vienmēr. Vienmēr saistās ar kaut kādu pārvietošanos pāri Latvijas robežām. Un tas notiek tad, kad cilvēks ir vainu izmisis, ka viņš nespēja atrast darbu šeit, vai viņš vienkārši grib uzlabot savus sadzīves apstākļus, ka viņš domā, ka ārzemēs tas viņam izdosies labāk, vai arī viņu kāds uz to pamudina, kas visticamāk ir kāds viņa cilvēks, kuru viņš ļoti labi pazīst. Biedrība Patvērums droša māja no šī gada 18. septembra visā Latvijā rīkoja preventīvo kampaņu pret cilvēku tirdzniecību. Esi zinošs, novērs cilvēku tirdzniecību. 12. un 13. oktobrī sociālā akcija notika Rīgā pie tirdzniecības parka Alfa. Akcijas ietvaros apmeklētājiem un interesentiem bija iespēja apmeklēt informatīvo treileri un iepazīties ar tajā izvietoto ekspozīciju. Šis te treilers ir dziļi simbolisks, jo tādos treileros dzīvo gan darba eksploatācijas upuri, gan cilvēki, kas sniedz seksuālos pakalpojumus. Treilera veidošanā aktīvi piedalījās mākslinieks Kaspars Ozoliņš, kas tajā ieguldīja daudz laika, enerģijas un radošās izdomas. Šajā akcijā aktīvi palīdzēja arī brīvprātīgie jaunieši. Gan viņi, gan arī šeit sastaptie interesenti zināja stāstīt par traģēdijām, kuras tie bija dzirdējuši. Viena sieviete uzcēlās uz fiktīvām laulībām un aizbrauc uz Indiju. Un tur viņu nolaupīja un nedēļu viņu spīdzināja ar šķērēm, graizīja, kamēr viņi piekrita precēties. Problēma ir tā, ka meitenes nezina, kāda ir tā kultūra viņiem. Ka principā sieviete ir nekas, līdz ko ir laulība un līdz ko ir bērni. Родственница дочку забрали в другую страну, но она потом обратно сюда вернулась. Мужчины плохие вещи с ней делали. Она думала, что будет фотосессия и как бы моделью станет, а оказалось совсем наоборот. Она сейчас в психиатрической больнице лежит. Ему kaut ko tādu piedāvāt, es nekādā gadījumā nepiekrītu tam. Man te patās ir labi, un te patās Latvijā arī var atrast vīriešus. Kāpēc precēties ar kaut kādiem ārzemniekiem, nesaprot. Fiktīvas laulības ir viena no izplatītākajām cilvēku tirdzniecības formām. Situācijās, kad nepieciešams iegūt informāciju no cilvēku tirdzniecības upuriem, bieži vien žurnālists sastopas ar izaicinājumu, kā intervēt, lai netraumētu upuri, kā nodrošināt viņa konfidencialitāti, lai uzlabotu žurnālistu zināšanas par cilvēku tirdzniecības problemātiku un stiprinātu viņu prasmes, intervējot cilvēku tirdzniecības upurus vai jomas ekspertus, pirmo reizi Latvijā tika organizētas arī vienas dienas teorētiskās un praktiskās apmācības par cilvēku tirdzniecības tematikas atspoguļošanu mēdījos. Aicinot cilvēkus iegūt informāciju un saņemt nepieciešamu atbalstu, darbu uzsācis Latvijā pirmais uzticības tālrunis cilvēku tirdzniecības mazināšanai. Zvanot uz dienas tālruni, ik viens var saņemt informāciju par nepieciešamo rīcību konkrētajā situācijā un izmantot to kā vienu no resursiem, ja ir nepieciešama palīdzība cilvēku tirdzniecības gadījumos Latvijā vai ārvalstīs. Zvani un meklē palīdzību, pasargā sevi un savus tuviniekus.